Un es tiešām paturēju gīt. Labrīt! Labrīt, esiet sveicināti. Nu, ko, bet tagad gan muzikāls akcents, protams, arī rīta panorāmā, kā ierasts. Dibināta 2001. Gadā, savulaik piedzīvojis plašu atpazīstamību, izdevusi vairākus albumus, vairākas dziesmas, arī pabijušas radio staciju topu virsotnēs. Bet tad uz ilgāku laiku tā kā pazudusi no aprits. Tā ir grupa Zeskārs. Jā, un tomēr izrādās, ka nekas nav beidzies, viņi atgriežas, un Zeskārs ir gatavi atkal kāpt uz skatuves. Un šorīt pie mums arī ir ciemos Andris Kivičs, Rens Briģis. Tā, Māris Uzoliņš, Oskars Bahmanis. Viens nav atnācis. Labrīt! Mēdēļ, vispirms es jūs gribu apsveikt ar to, ka ir iestājuši vien astronomiskais pavasars un, protams, arī panorāmas jubilējā. Paldies, tik jauki! Lūdzu! Paldies! Paldies! Skaisti! Paldies! Paldies! Nu ko, bet pie lietas, kas pamudināja sanākt atkal kopā un atgriezties? Vienkārši faktiski bija tā, ka sāk zvanīt telefons, jā. Zeskārs, kur jūs pazuduši, vasarā piedāvāja koncertus un visādus pasākumus. Un es tā sāku domāt, kas var būt ir noticis. Un tad es sapratu, ka iespējams, ka tiem jauniešiem, kuriem mūsu tajos ziedu laikos bija 16, 17, 18, viņiem tagad 40 tojās, kaut kāda nostaļģija pēc tiem. Jo mēs, kā paši mēs bijām trakno gadu kulta grupa. Bija tur Double Face Steels, Genfās, Zeskārs, kas baigi daudz spēlēja Zeus Vilks. Un kaut kā vienkārši radās kaut kāds pieprasījums, mēs sanācām kopā. Man bija diezgan daudz skices ar dažādām dziesmām un tā. Vai 2023. Gadā Zeskārs skanēs tāpat kā pirms 20 gadiem? Īstenībā ļoti labs jautājums. Un mēs to albumu, kurš iznāk septembrī, tieši tā arī rakstījām, lai ir vecais labais Zeskārs, kas ir bungu, basu, tāds pants ar tiešiem tekstiem un draivot fūzēt ģitāru piedziedājumu, plašu himnisku piedziedājumu. Tas, kā mūs pazīst. Ja man viens draugs baigi labi teica, ka viņš tā kā Andris saprota, ka tu taisi vaļā Coca-Cola, tad tu gaidi, ka tu iedzeres Coca-Cola. Ja? Un no Zeskārs arī gaida veco labo Zeskārs, neko jau citu negaida. Ja, tā kā. Nu, droši vien toreiz, kad grupu dibinājāt, bija kaut kādi mērķi, sapņi un domas par to, kā tas virzīsies un attīstīsies. Vai izdevās pirms tās pauzes jau lielāko daļu no tā realizēt un kas šajā turpinājumā? Vienbrīd izdevās. Mēs bija būt krutākiem par prātu vētru. Ja? Izsisties. Bija tāds uzdevums izsisties, bet es nācu no profesionālā sporta. Un man bija svarīgs, lai ansamblam ir mērķis. Nu, un vienbrīd tas arī izdevās. 2004. Gadā mēs vienā muzikālajā bankā pirms 19 gadu. Un prāt, vērt palika otrā vietā ar plauks lielu pausu. Es esmu, jā, mēs esam. Bet, nu, protams, kad viss tā baigi forši gāja, mēs ļoti daudz muzicējām. 200 koncertiem gadā, 2 gadus no vietas. Un tad nāca 8. 9. Gads ar to krīzīt. Baigi daudz spēles atcēlās. Es aizbraucu uz ārzemēm strādāt. Kaut kā depresija iestājās ansamblam. Tad, kad es atgriezos atpakaļ tur 11. Gadā, tad es sāku jau tā kā solo vairāk spēlēt. Mums taustīnieks, tāds Artūrs Kors, tagad ir kardioķirurgs Stradiņos, un savukārt ģitārists Jānis Sokolovs ir, manuprāt, viens no labākajiem bērnu loriem bērnu slimnīcā šobrīd, un sastāvs ir daudz mainījies, un tā, un kas tik jums nav spēlējis? Mārcis Sauziņš un Uldis Beitiņš, un pat ģitāri, vienreiz mums spēlējis sievieta Antra Lanti, mums ir spēlējis ģitāri vienā koncertā, un kāds seši, sakot, tā tas ir sanācis, jā, bet vispār par to spēlēšanu runājot. Es tā padomāju, šo reizi, ko beigam nosmējāmies, panorāmai 65, tikai 20 gadu jaunāks. Man ir 45, un tad domā, kas tā mūzika īsti ir. Un tā tomēr ir tāda ritīga meditācija, un tagad tu spēlē un dziedi, tu nepako citu dzīvē nedomā. Nu ko, atgriešanās koncerts 1. aprīlī multiklubā. Noteikti, ka iegriezīsiet kārtīgi ballīt, par to mēs nešaubamies. Septembrī solīt jaunu albumu, bet pirmatskaņojums šeit pie mums studijā jaunajai dziesmai. Es tevi mīlu šorīt. Jā, akustiskā versijā nospēlēsim dziesmu Es tevi mīlu. Un dziesma ir par dzīvi. Kas tik viņā nav? Jā, lietas, kādi pārdarījumi un tas, ko mēs skatāmies tagad ar Ukrainu un Krieviju, kur tāds ļaunums var būt cilvēkos un ko. Un kur no tā viss patvērties no tā viss var tikai mīlestībā. Jā. Ja tev ir savu pasaulīti, savu mikro pasauli, savu ģimeni, bērni, kurā tu jūties drošībā, citu iespēju īsti nav. Un tas īstenībā arī nav baigi viegls uzdevums, jo mīlestību nevar atrast. Kā saka, novēl tev atrast mīlestību. Ja vai nu atnāk, vai nu neatnāk. Tā ir, vienkārši, tāpēc vai nu izdodās viņus satikt, vai neizdodās. Jā, jā vārds jums. Lai skan dziesmu. Thank you.
kaut kas tāds, par ko skaļi neviens nerunās. Par to, kas notiek dziļi tavā sirdī, tāpuks straujāk, vai tu dzirdi. Tas ir tas, ko nevar pirkt un pārdot. Tas ir tas, ko nevar ietērbt vārdos. Tas ir vienkārši tāds sajūts, no kurām tev ir acīs asars. Tas ir tas, kas ir patiesi un īsts. Tas brūts, kurs nesacīst pārdarījumi, kuri nepāriet. Sadzīvot ir jāiemācās, nekur neaizskriet. Kur var būt tāds ļaunums cilvēkos? Kurš to jēdzīgi var paskaidrot? Varbūt tās ir cilvēks un tā daba. Ai, es piedziedājumu nodziedāšu labāk. Es tevi mīlu, paldies, ka esi pasaulē. Es tevi mīlu, paldies, ka esi te. Tas ir tas, kas ir patiesis un īsts. Tas ir brūts, kurs nesacīst pārdarījumi, kuri nepāriet. Sadzīvot ir jāiemācās, nekur neaizskriet. Kur var būt tāds ļaunums cilvēkos? Kurš to jēdzīgi var paskaidrot? Varbūt tāds ir cilvēks un tā daba, cilvēks un tā daba. Paskaties uz augšu, tur ir viss. Bezgalīgs plašums debesīs. Paskaties uz labu apkārt sev, tas ir domāts tev. Pasaulē. Es tevi mīlu, paldies, ka esi te. Es tevi mīlu, paldies, ka esi pasaulē. Oh, oh. Es tevi